Re, viss ēters ir te! Pagājuši 3 mēneši kopš Saeimas vēlēšanām, jaunākie partiju reitingi liecina, ka sācis sarūkt vēlēšanu uzvarētājs partijas jaunā vienotība reitings. Turpretim paaugstinājies opozīcijā esošajām partijām Stabilitātei un Zaļo un Zemnieku savienībai. Turpin Madara Līcīte. Ja rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, visvairāk balsu saskaņā ar SKDS aptaujas datiem tiktu atdots par partiju jaunā vienotība 12%, un tas ir pat 3,3% mazāk kā novembrī. Otrajā vietā ierindotos Zaļo un Zemnieku savienība, kuras reitings pieaudzis par 1,9% un sasniedzis 11,4%. Ar 7,6% trešajā vietā ierindojas partija Progresīvie par Nacionālo apvienību balsot 7,2%, bet apvienoto sarakstu 6,6%. Kā beidzamie 5% barjeru pārvarētu partiju Stabilitātei, kuras reitings pieaudzis par 1,4%, sasniedzot 5,8%. Sociologs Ārnis Kaktiņš skaidro, ka parasti 3 mēneši pēc Saeimas vēlēšanām vēlētāju attieksme mainās. Mēs redzam, ka vienotība turpina zaudēt savu popularitāti, bet tas ir salīdzinājumā ar to fantastisko sniegumu, kas viņiem bija vēlēšanās un pirmajā pēcvēlēšana aptaujā. Mēs redzam, ka tagad decembrī viņi apmēram ir atgriezušies septembra līmenī, un teoretiski var mazliet paprognozēt. Es tā paredzu, ka viņi varētu turpināt slīdēt uz tiem līmeņiem, kādi viņi bija pagājušā gada vasarā. Kad ar nemaz jau nebija tik slikti, bet tas tuvu nebija tik labi, kāds bija vēlēšanu rezultāts. Mēs redzam, ka apvienotais saraksts ir zaudējis atsevišķas popularitātes punktus, un viņi savā ziņā bija otra lielie vēlēšana uzvarētāji. Jauna partija, tur pēkšņi tā un šitā, un ļoti labs rezultāts, pat fantastiski labs, lūk, viņi jau ir koalīcijas veidošanas sarunās, bet nu tā vien izskatās, kad publika šādos gadījumos. Viņi, protams, cer, kad te rīt uz pusdienu laiku būs kaut kas jauns un svaigs, un gal galā viņi balsojuši par to, lai būtu kāds pārmaiņas, ja? Jautājums, vai viņi tās pārmaiņas ir dabūjuši? Nu, te 3 mēneši valdība tika stādīta. Tur kaut kāda koalīcijas darba saraksti tika rakstīti. Un tā vien es domāju, ka tur daļai lēnām pamazām iestājušies ir vilšanās. Viņi gaidīja, ka būs uzreiz svaiga elpa, un viņi redz plus mīnus turpinās vecās lietas, kādas bija pirms tam. Nu, uz tā rēķina mēs redzām, ka to tiesa ZZS popularitāti pakāpusies. Un es domāju, ka visdrīzāk šeit ir ne pilnībā, bet diezgan lielā mērā savienotie trauki. Iespējamais Saeimas vēlēšana iznākums, ja vēlētāji balsot kā aptaujā, partijā jaunā vienotība nestu 18,8%, ZZS 15,1% un progresīvajiem 11,7%. Tā vien izskatās, ka viss tas, kā viņi tur piesaistījās valdībai un beigās tomēr nepiesaistījās, saistībā ar viņu popularitāti, viņiem ir devis pluspunktus. Decembrī vēlēšanās nepiedalītos 10,6%, bet nebija izlēmuši 20,1%. Un Kaktiņš to sauc par ievērojumu vēlētāju interesu zudumu par politiskajiem procesiem. Ja vēlēšanas notika tagad, tad saskaņā ar partijas socioloģisko aptauju datiem Saeimas sastāvs maz atšķirtos no 1. oktobrī ievēlētā parlamenta. SKDS decembra aptaujā piedalījās 1789 Latvijas pilsoņi visos reģionos. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.